Kristīņ. Atkal? Nu labi. Nē, pagaidi. Šilūram jaunā laiva. Virtuvē pie Oskara. Meitenes? Šādi. Tieši tā kā rādīt. Man nav problēma. Nevar, tāpēc, ka Sajūtas ir pašas labākās. Man rāda tikai 6 minūtes, ka būsim klāt, ne? Tur ir kur mašīna nolika? Jā. Ar tanku? Tanku var jebkur. Es noņēmu stobru mājās. Vēl stobrus varēsim normāli nodzīt mašīnu malā. Viena diena palikusi līdz 1. maijam. Rītdien jau braucam ezerā un ķeram līdaks. Esmu ieradies pie mūsu atbalstītāji. E-Boat, ieiesim iekšā, paņemsim šo to, kas vajadzīgs priekš copas sezonas atklāšanas, un varbūt pat dabūsim kādu balviņu priekš jums. Man jāpasauc ir Haris, un mēs beidzot, Haris, lūk, ir E-Boat pārstāvis, un kas tur bija? Hari mums, kas tur bija? Tas jau filmētājam, jā, bet filmētājs kaut ko, kas tur bija? Mums visiem smuks, raudu mums visiem smuks maikas, ka mēs tur makšķerējam un tā, Tāpēc E-Boat ir parūpējies arī par mūsu filmētāju, un Haris ir izstrādājis dizainu. Jā? Tas ir man, Harald. Mūsu filmētājiem lūdzu pašam savs makšķerēšanas krēkls. Bombič. Bez tā bļļ varēja, bet tā jau viss normāli. Jo. Ko tu tagad darīsi? Nofilmēšu. Un šeit mums nemaz nebija ļoti jālūdzās. Mēs esam atraduši jums balviņu, ko izspēlēsim. Acīm man bija tiekot, mēs neesam kaušies te. Bez kaušanās dabūjām, lūk, būs kādam no mūsu sekotājiem dāvana 1. maijā. Izdomāsim, kā mēs viņu izspēlēsim. Un iedos kādu medutiņu mums, jā, šīs mēs saucam pa medutiņu saldu. Šīs te gumijas. Mums iedosi abām divām ekipāžām, jā, Harim ar dāvi un mums ar operatoru. Iedos, lai ir uz ko līdaks paķert Cieceres ezerā. Līdakam rīt ir auzas, ne? Jā, 100%. Labi, ka mēs laižam apakaļ, vai ne, Eģāki? Abi divi Eģāki. Jā. Vai ne, Eģāki? Jā. Sāga tirzniecības centrs, Biķernieku iela Drēliņa, ja? Jā. Kad es šeit patās blakus. Tā man visi tie jāpagaida, ja? Kamēr aizbrauks, ja? Nē, tev iedosies papildu sekciju pa kreisi, un tad varēs braukt. A tie mani gaidīs? Nē, ja tev iedosies papildu sekciju, tad viņi gaidīs, bet viņi... Kur lika tiesības? Kur lika tiesības jau? Saldo. Nu Talsos. Nē, Jelgavā. Mēs ejam Pie Sergeja. pie Sergeja papļāpāt. Sergejs iedos makšķēru, visu kaut ko mums iedos. Šito te Aleks dabūs jaunu un bija vēl tā 7 zilā eiro. spola. Un viņi var uzreiz, vecīt, šitā arī izlikt ar pirmo metienu, Jā. tu uzreiz ielādēt, jo viss izliekās un Tā arī. Mēs esam ēsmā pie Sergeja ciemās. Pateikšu vienu interesantu faktu. Sergejs Latvijā dzīvo tikai no 2014. gada, bet viņš māk perfekti latviešu valodu. Respekt. Nu jā, viņš pārdzīvo pa savu vēl akcentu. Viņš nabags uztraucās vienmēr, kā viņam akcents ir.
8 gados. Jesus Tu Christ. neuztraucies, es makšķerēju tā kā pirmo dienu. Sergejs iedos man šo sezonu Aleksam ar Sportex bija firma, ja? Jā. Vāciešu firma, kātiem 10 gadu garantija šiem kātiem. Uz blanku. Jā, uz blanku. Jo blanks ir ražots tieši Vācijā. Jā, blanka ir kātam šī te bez riņķiem, kas ir pats kāds. Šis, pats kāds, tā viņi sauc pa blanku. Dai, neejam, jā, pakaļ. Iesim, jā, Sergejs iedos kātu, kurš man šogad būs jāpatestē un pastīsimies vēl kaut kādas mānekļus, ko Sergejs mums piešķirs, kurus arī mēs patestēsim. Ko tas garāks, man liekas, Jā, 2,40, 8,28. Paskatieties, krasava. Šāds te, jā? Sportex skātiņš mums. Nē, labs. Testēsim, ko? Testēsim, vai? Redzi, zvaigžņu kars. Nedaudz uzstāvot zvaigžņu kars. Bet rīt jau ciecedniekā šitais tiks notestēts. Kātais uz 30 uz 100, brālīt. Labi, ka noķēri. Kā patīk tev par Rīgu braukt? Ja tāns skatās, zēns gaida autobusu. Šī saka, ilgi jau gaidat. Laiciņš pūs. Es tie nezinu, kur tie burgeri ir. Kaut kur tepat ir. Nākamais krustojums un tad būs. Aiz nākamā krustojuma. Dāvids iedos burgerīšus! Es pamācīju bišķiņu, kā tie burgeri jātaisa. Tāpat kā es tev pamācīju pa laikam pafilmēt un tā. Neko uzreiz, pasties čalim uzreiz iet. Es pamācīju un uzreiz iet, pasties kādu burgeri top. Aleks Kodienis. Uzvarētāji Kodienis. Bārts rūkosies to līdzi. Parā vēderiņu. Pasties, man nav es vēderi. Pasties, es sinepīšu sēkliņām. Davai, lai iet pa to bārdu. Tāds dzīvnieks. Es braucu pie jums. Tu brauc pie mums vai uz AOK? Sākā. Davai, tiekamies. Čau, brāl. Aleks nopircis beidzot zīvē džipu. Tā, es ieraugu, ka viens ar McLaren blakus piebrauc. Super. Mēs vecīt to būsim AOK, kur esi tu? Pēc 7 minūtēm būšu sasniedzis galamērķi. Tad mēs arī. Jo. Tiks ir forša sajūta. Ko? Tiks ir forša sajūta. Jā, ir forša. Zini, kas ir? No? Tad, kad tev aizmugurē vēl kāds sarkans dūzis. Jā, tas dar. Tev tikai kepons nepareizais. Esam atbraukuši uz Andreja ostas kvartālu, kur būs mūsu pretinieku ekipāžas laiva. Piekabināsim to un tad jau turpināsim ceļu uz Saldu. Sariktēsim laivas priekš rītdienas. Un no rīta dodamies jau Copītē.
Ļoti daudz tāds tobliekas. Nē, galvenais, zini, kas dāv? Es nebraukšu pa bedrēm. Pati galvenā veci. Kur Latvijā tu pa bedrēm nebrauks? Šito te prikolu vajadzēs izlabot. Sašprotēsim. Štropis. Šprots. Štropis tu domā. Jelgavā taču ir kā rauta arī vai senukas. Nu jā, Jelgavā taču arī būs braukt. Tad brauksim kā rauta. Ko Haralds tur izdarīja? Mēs ņemam nost viņu? Neko nedaram, viss. Kas tā pa laivu vēl tur tagad ir? O, Šilūram jaunā laiva. Kai. Re, kur mēs esam ieradušies pie Oša. Oss mums solīja kaut kādas gumijas ziltiņas, pastīsimies, ja Oss mums varbūt parādīs, kādas izskatās fiks arī pāris minūtēs, kādas izskatās formas, kā gumijas liek. Parādīs fiks cilvēkiem, kādas izskatās. Nu, tā fiks tikai. Visu Nu, reiz arī jā, gribētu nu kaut kā, višķiņ kaut ko, nu drusciņ mēs kaut ko. Tā no tā procesa, lai nav tā, kad izskatās, ka mēs no Polijas atsūtītas gumijas un tagad domā, ka... Mums ir viss sādīgas formas. Daudz. Un no tām? Formas tāds, kad ir pats jau šogad sāku taisīt formas. Pareizi, tev bija frēze. Es pats taisu, jā, un neesmu atkarījies no kā. Iedosim, uztaisīsim reku paciņu mums iedeva māneklīšus, uztaisīsim. Mums kādam followerim izspēlēsim šādu krāsu. Un vēl arī uztaisīsim šādu te krāsu. Gumijas priekš asariem izspēlēsim 2 paciņas. Kaut kā izdomāsim tur, vai kaut kāds būs jāiesūt, vai kaut ko. Nu, kaut kā izdomāsim. Uzdāvināsim. Es domāju, ka vienkārši varbūt Jā, pareizi. Tā arī daram. Taisam tā. Un tad šitas viss mums, jā? Jo tu varēsi. Cik mums te kilogramu? Normāli. Osīts pacenties. Pie viņš to visu var dabūt. Meitenes arī. Man jau tā, Osi, klausies. Tad šito izmēr, ne? 18. Tev kāds salasīs? Ja? Nē, nav, sastā relaksēni tikpat arī ir, ne? Nu ko, Osi, paldies tev liels. Mēģināsim šitās, testēsim, dāvināsim un pastīsimies, vai tā ir. Kā tu teici, Armāns teica, Ciecerniekā nav zivis, ja? Jā, no Armāns saka. Paskatīsimies, rītdien paskatīsimies. Man jau liekas, ka tās ir muļķības. 26 gadus veca mašīna, slēdzās ar atslēgu. Galvenais Klondaikā kafiju paņemt. Klondaikā? Klondaikā labākā kafija. Nopietni, pārstrādāmies plastmas, viss smuka, malta. Ilī. Šautauts Ilī. Ko tu tievais? Neko ies kaulus apskrubināt kaut ko tur. Nu, Aleks, būs tā kā vēlējies? Ej, tu nostingus tieši tā, kā es tev rādīju. Tīrākais oktopus. Vai, lai mammēls ķerās. Paldies, Eci. Šausmas. Sliņķi te visi ir. Es te smagi strādāju, updatēju sistēmu. Skaties. Marka Cilkenberga update. Paskaties. Vēl notes var pierakstīt. Refresh. Tā kā Aleks ir jau kādi 10 vakarā. Rīt no rīta jau 1. maijs.
esam gandrīz jau visu saskrūvējuši. Vēl pāris skrūvas un viss ir gatavībā rītdienai. Liekam tentus virsū, kabinamies no rīta klāt un tad jau tiekamies rītdien ūdenī. Dodam virsū. Sveicināti, mīļie kāzu viesi! Sākam 1. māja copi. Tūlīt izskaidrošu mūsu pretiniekiem noteikumus. Viņi vēl nezina, mēs izdomājām tā, lai mums ir bišķi izdevīgāk. Dodam virsū. Lūk, skatieties, mums jau viss rūts, viss ir kārtībā. Dodam. Apsveikums man. Apsveikums man no mana skolotāja. No Maks. Paldies, pasmaidīja. Maks man daudz iemācījis pa copu, pa elektronikām, elektroniku. Tur mums gan tagad nav nekāds eholots, te mums nevajadzēs viņu. Bet, teiksim, jā, viņš iemācījis daudz. Maks man ir, un te bija 1. māja sveiciens no viņa baigi forši. Jāatbild. Beidz filmēt, te būs personiskas lietas. Cik ir pulkstens? Mēs tikko iebraucām iekšā, un Linārds jau mums atsūta. Uz medutiņu. Uz medutiņu. Edgars, Deičman, paldies! Osī! Osī! Ir taču rīts, pasmaidi. Dāmas un kungi, pateikt, tā ir Pretī. Otru bortu. piegāde uz ūdens. Ar ziediem. To tev nevajag redzēt. Paldies! Sieviešu dienā. Veči, neliela uzmanība, jā? Esam sveicināti vispasaules ikgadējās profesionālajās mačerēšanas sacensībās 1. māja cēliens Ciecerniekā. Šogad mēs esam kuplā skaitā, lūk, jau 3 ekipāžas mēs esam. Un tātad, veči, es jums ātri izstāstu spēles noteikumus. Ieskaitējiet pilnīgi jebkura zivs, kas ir noķerta ar spinningu. Āķim jābūt tikai Galvas rajonā. Ja karpai trāpās pie žaunām, kaut kur arī skaitam iekšā. Nomēram visi kopējie centimetri mums iet. Cik centimetri, tik punkti, mēs visi mēram kopā. Ja redzam, ka zivtiņa jau ir, piemēram, līdaciņa jau ir zemērs, ja? Mēs viņu nomēram iekšā uzturēmajā tīkliņā zem ūdens, lai mēs viņu nesatraumētu. Ja? Bet pieliekam ruļetku, pastamies apmēram, cik tur pa 1 centimetru var būt kļūdi. Ja? Un kurzemē mums viss ir ļoti vienkārši. Vinnē, pap, viss. Tā kā veiksim čaļi, ja? Kas par noteikumiem ir kaut ko iebilstat kāds? Nē. Viss kārtībā. Viņi ķers ar elektronikām. Elektronikas mums ir atļauts jebkādas. Lūk, būs live tehnoloģijas. Šeit arī būs live tehnoloģijas. Nebūs. Mēs nolaidīsim lejā vienkārši ziemas kameru. Lūk, un tiešraidē paskatīsimies. Arī mums ir Eholots! Jā! Tā kā Labs! Mums ir live tehnoloģijas, tur ir parastās eholotas un jūs bez. un te ir akmens laika tehnoloģijas. Bet nu redzēsim, kurš te vinnēs un kurš pap. Jā? Tā kā zēnim! Tev skaitās home ground advantage. Atceramies, vecis ir tas, kurš krastā izved visvairāk zivs, noķertās, neizved. Centimetri. Laižam, laižam, nav ko čakarēties, laižam. A, kur jābrauc? Aiz Kristi. Uz kuru pusi ir ezers? Uz to vai to? Uz jūru. Das vidaņā. Nē, mums aiz Kristi ir jābrauc paļubom. Ja mums Sergejs no Ēsmas uzdāvināja kārtu. Patestēt.
Te laikam nepareizi bišķiņ būšu ielicis. Ne tajā, kur vajadzēja. 10 gadu garantija Blankai esot. Pastīsimies, kāds ir šis kāds. Jau sākāt? Labi. Tā. Un te es nerādīšu, kā es tur fiks pārstīšu auklu, bet reku mums iedeva Sergejs no ēsums. Vēl arī reku pastīsimies pa 10 eirikiem. Patestēsim šito auklu šodien. Nu, diemžēl pirmais, ko es paņēmu jau to auklē. Es jau, es saku godīgi, kā ir. Nu, vienīgais, ko es paņēmu tur starp pirkstiem. Un tas diametrs neatbilst, diemžēl. Manā skatījumā tik, cik viņš ir. Man izstāsta, ka viņš ir esnāks šis. Bet, nu jā, tad tur mikrometru vajag pamērīt, bet pastīsimies, kāda viņi ir. Domāju, ka būs laba aukla, nekāda vaina. Pirkstos ir forši. Zēni var brauc. Kur? Jā. Mēs nevaram piedalīties sacensībās bez elektroankuru, kuram ir nosēdusies pultīņa baterijas. Nav. Nu, neko, nomainīsim, Es jau tāpat esam līdē. Labi, kad Es tāpat esam līdē. Bet tā bija uzvara. Es zināju, ka jānopērk. Es Līni paprasīju. Bet Līnis jau ir dabūjis. Ko? Zaļs vārcīt. Sapūžais skrūviesīts tur bija. Bet lieti nodara. Labi, ka vispār ir, ne? Nē, ir. Paskat. Ir, nav Viss ir skaisti. Labi, ka Edžis arī vakar baterijas nopirka. Nu jā, protams, sevi jau jāpaslavē jebkurā momentā. Ev, man uz kastītes ir mērlēm. Nereāli droši, tā ir kaut kāds celtniecības. Copes kastīte man ir. To medutiņu jau sāki? Nē. Ko tad? Vardi. Vardi? Jā. Šitādi te man te gribēs? Ir balti. Ko tu skaties uz manī? Nē, es labāk baltu. Jesi, boys. Man ir tāda vēl viena. Tas ir mans vērņaks. Nu tas jau kā tev krāsa, es taču nezinu, vecīt, es māku līdaciski runāt. Palīdaciski, kas tas Nu, ir? bet kā, es māku runāt un valodā. Nu kā, es varu zināt, kur viņai krāsa patīk. Pats ir komēdinieks, ko patīk cits. Sāk līt, Aleks. Jā, laiks mums šodien nelatīm. Vakar bija smogs. Pa labi, baltā krasta pusē ir baltā zivs, redzi? Tas ir. Nekas tikai baltās zivs. Kā varētu būt? Pagaidām tā izskatās. Kā jau visos Latvijas ezeros. 17 metri. Es gribu atrast to akmeni. Principā akmeni vajadzētu diezgan ātri atrast, ja tu man prasi. Kaut kāds ķērājs. Redzi? Jā. Šitā saidā viņam saids ir tik izcils, ka principā nevajag neko citu pasties. Tu brauc ieraugi līdaku un uz sānu. Tur ir 10 metri dziļums, tur ir 15. Tu saki labu jaudu, kā tam ir, Aleks? Šitam? Nē, labi, ka iedo pa doņiem ir labais. Tāpēc es laikam saprotu, kāpēc viņi tur to 10 gadu garantiju dod Blankai. Nē, labi ir tā. Iedomājos pat tā piecirta tā žoski izvilkt cauri. Un pat iedomājos, kad man nav rezerves kāds nemaz līdz, bet jā, diezgan labi, jā. Normāli, Es domāju, ka reti kurš kāds pie pirmā piecirtiena salūst. Nu, ko te jūs tur savos ekrānos zilajos redzat, zēni? Mums ir mani 7 un filmētājiem 6 jau līdaks. Lielākā 1,45 m. Ir noticēji? Viss, redzi? Bez jautājumiem. Šajā tīklī zivis nedzīvo.
Mēs brauksim pāri reku no pretējā krasta, kur tās mājas ir. Vat iesim šitā uz priekšu tikai pa pretējo krastu. Tur priekšā, jūsu krastā, tur, kur jūs tagad stāvat, uz priekšu, ka jūs skatāties, ir reku tilts, iet krastā pāri. Pret to tiltu iekšā, kur tas čalis stāv blakus viņam, pret to tiltu ir vietas, kur zandarts cilvēki tur meklē. Bet tā kā zandarts ir aizliegts ķert, tad paliekat uz vietas. Pamēģinājām gumijas, izmētājām, nereaģēja viņas kaut kā baigi, nezinu. Varbūt jāgrabina viņām pa galvu. Šos lielos 130 woblerus viņas bieži ņem. Aiz tās grabojums vienais dusmām. Ne tikai, ka ēst gribētu zenot prom šitādi grabekli, bet Sergejs no ēsums mums iedeva 3 veidi šitos. Pamēģināsim šīs krāsas. Eģi, tu paņem šito asaru. Nu, vai? Es šito Asaras? kožo pamēģināšu uzraustīt. Šitie tā jāsita kā. Es parādīšu, kā viņš jāspēlē, tas woblers apmēram. Nu, tur tā pareizā spēle arī tas pats, kas, man liekas, kā katrs pats grib. Bet woblerim ir tas foršums. Mēs viņu varam tomēr apstādināt pilnīgi uz vietas. Ja ir tā zivs neaktīva, lai kā viņš grabētu vai kā, bet mēs viņu, lai kā mēs viņu uzrautu, jeb kādu woblerīti, viņš apstājās uz vietas. Un mēs uztaisam to pauzītes momentu, kad tā līdaka var viņam uzbrukt. Vai tas ir asaris, ka mēs viņu ķeram vai līdaku, bet jā, ir tā. Viņiem atšķirās vēl, protams, wobleriem suspendingi, kas tur, teiksim, viņiem ir 3 veidi, ir tādi, kas uzraustot paliek uz vietas, ūdenī tajā dziļumā, kurā tu viņu uzrausti. Ir tādi, ko tu uzraustīsi, viņš iztaisa savu kustību un peld lēnām ceļās uz augšu. Un ir tādi, ko tu uzrausi, un viņš iet uz leju. 3 veidi ir. Grimstošie, peldošie, ja kaut kādi tādi. Tad... Jā, grimstošie, peldošie un suspendingi. Šitais suspenders ir tas, kas paliek pa vidu. Nē, suspendings ir uzpeldošais. Nē, floatings ir uzpeldošais. Suspending ir tas, kas paliek uz vietu, jā. Nu, Sinking, suspending un floating. 3 veidi. Un suspendings ir tas, kas paliek uz vietas ūdenī. Kā viņu uzrauj, viņš tā arī stāvēs. Proti? Attiecīgi, ja tev būs smagāka pavadiņa, nu kaut kāda smagā lielā pavada, tā, protams, viņu uzrauj, tad lēnām viņš grimst, bet pēc idejas paskatīsimies, pagrabināsim šitos, varbūt šitajos kodīsies, citreiz koši šitos labi. Apskaties, cik skaisti. Nē, nu es... Kas tas bija? Paskat, cik skaisti. Māki tā? Māki tā? Jā. Nu, diez vai. Tad, kad tu man tā būs uzsējis, tad tu nākamo reizi varēsi iemest. Tātad šodien tu vairs nemāks šķirēt. Sākam. Pavasarī. Tā mēs arī cenšamies parasti kaut kā tā gar krastiņu, gar niedrītēm tā arī, lai tas metieniņš sanāk gar tām niedrēm. Nevis uz viņām, bet gar niedrēm, gar to krastu. Un nekas tāds īpašs. Būs moments, ka viņi paliks aktīvi, tā zivtiņa, un ceram, ka tad kaut ko dabūsim. Bet man jau bija 6 copis, es jūtu. 6 copis tev bija sapņos vecīgi. Uzliksim parasto relaksu, 6. kopito. Paskatīsimies. Jā, mēs esam visu kaut ko izmēģinājuši šodien. Woblers, ko baigi nabadzīgi mūsu ekipāžai. Filmētāji kungs, vai ne? Nu, nulīt. Nulīt būs, jā, šodien pagaidām, jā, pagaidām.
Riba. A večukam neielējām. Reka, pa labi, mums pat zivis ir. Tā, pa labi, tas smukākas dziļums ir. Tas ir viens precīzs metiens, Eģu. Tev jau ragos teica, tas pats, ka ragos, ka gājām. Uzmanīgam jābūt tepatās. Arī tagad. Tas ir viens precīzs metiens, tev viņi pieķerās kaut vai metrīgā. Kaut vai metrīgā. Nē, Nu, labi, ziņā, kaut ka, vai. Arī metrīgajai vajag vienu. Nē, man arī dar metrīgā, principā. Un vislabākais ieteikums tajā dienā, kad tev neķerās, ir tāds, met, kamēr viņi pieķersies, tomēr jāmēģina, Mēs Ok. tāpatās dabūsim, mēs neapstāsimies. Labi. Nu, te nav zīves, Haraldi, te reāli nav zīves. Tāds tais relaks. Kā jau es teicu, paskatīsimies. Sporteks kāds šitā ir mērā. Jā, iecēlām mēru līda klaivā. Mierīgi redzējāt uz kā. Tas jau ir tests. Esmu Sergei. Šitā būs pie 55-60 cm. Redzēji? Pacēl no vietas. Baigi riskēji šitā nedaram kātu, bet tā kā mēs testējam, tad var dot 10 gadu garantiju uz blanku. Nu, es tikko viņu patestēju. Skaistuli, ne? Smuki. Protams, tā ir uzvara. Yes. Un mums ir pirmā zivs Alex Crazy Fisherman sērijā. Jā. Labs. Šis bija baigi tā kā notikums. Nu, tas ir, jā, labi. Tā kā es teicu, 60. Aleks jau nemalda. Laižam viņu bagāžas nodalījumā. Lūk, skaistu. Šeit viņi var atpūsties. 60 punkti. Un Andrim līdaciņu, kā es solīju viņam. Tā kā superīgi. Viņš Labs. jau man pirms tam zvanīja, pirms pusstundas. Proti? Jā. Es vismaz esmu uzvarētāja ekipāžā. Nu, bet pa ko iet stāsts? Tu domā tā? Un galvenais, kad zināms būtu naivi domāt, ka tā bija pēdējā. Atkal mēs ieceļam vēl vienu mēru līdekli, ar kādu mēs vēlreiz nodemonstrējām. Līdz 20 gramu kāds. Bomba vienkārši. Vienkārši bomba, bet es vairāk gan šāds izpildījums neveikšu ar viņu. Nē, vispār forši patiešām. Kātiņš 150 eiro. Nav nekas arī super dārgs, ne? Nav arī nekas super dārgs, bet nē, uz izturību patiešām. Viņi dod 10 gadu garantiju blankai. Respekt. Aleks, paskatāmies. Šī jau arī nebūs, mīļie. Šī jau mums ir mēra līdaks. Paskatīsimies, kas mums te ir. Šitā mums ir. Arī 60 būs kaut kā. Redzi? Cik mums ir? 56. Cik? 56 bija, jā. Panā. 90. Te jau iet pār 90, man liekas. Super. 95. pat. 95. Nē. Labs. Cik ir 60 plus 95? 58 cm. 58. Lai iet blakus savai draudzenei, mums jau ir divas. Viņas abas divas mums te tusējās. Ka viņām paliks bišķi skābekli, sliktāk mēs viņām ieslēgsim skābekli. Klausies, iedod man kaut ko var noķert. Es tev iedošu. Izskatās, ka šodien ņems uz relaksu. Kā vienmēr. Kā vienmēr. Nav bijis tā, ka es nezinu, patiešām tāds relaks tās. Mēs baigi viņus. Tas izmērs tik atšķirās, šis ir sastāv. Es vispār esmu diezgan forši pārsteigts par šito kādu. Patiešām viņš ir līdz 28 grami. Smētoju 6. relaksu ar 14 gramiem. Pilnīgi nekādas problēmas. Rokas tādas. Nevēlies roku paspiest man par to uzvaru. Eģi šito. Iedod 5. Paili sašķot tāpat. Dāk mirgo. Eju, bet ir mēriņi. Viss cel ārā, viņi tā kreka pie paudas. Viss cel ārā un viss ir. Nomērīsim. Ir? 53. 54.
Pagaid. Uz telefonu. Tā arī paliec. Tā smuki izskatās. 50. Ir. Pieredzi, 3 ceļi. Piešķiet. Nebija pie galva. Pirmajā galvēs, ne? Tā lielā bija baigi. Uz mašīnu būri, ja? Jā. Iesūtīji, atsūtīji? Es atklāju sezonu. Labi, Es saku, man nesapratu. Iesācējiem galīgi. Tātad parasta gumijas zivtiņu uzvērta šādi. Rokas ir tādas baigi visu laiku līja. Tas tā. Vienkārši. Braucam, vai tā ir airu laiva, jeb kāda laiva. Šādi gar krastu, lai mēs nemetam uz krastu, bet šādi gar zālēm, lai mums leņķītī sanāk. Tā ideja ir pavisam vienkārši. Iemetam atstiņā šeit pie zālēm, pirms zālēm. Uzraustam arī un tikai ietinam visu. Skatāmies, lai mums visu laiku ir nostiepta auklu, lai mēs kontrolējam, rekur galu arī makšķerē, lai visu laiku ir nostiepta auklu. Un tad mēs varam just un saprast, kas mums tur galā notiek. Atkal paņemam, paskatāmies, tur teiksim, var šādu izmēru jau gumijai likt kādu lielāku jau 3 žuburu klāt. Es nelieku, būs, nebūs. Bet, lūk, mēs atkal redzam šādu gar krastu. Ielaižam atkal vietiņā. Hau, smuki pie zālītēm ielaižam. Uztirinam drusciņu un tik uztirinam. Pavalkam, uztirinam. Lai nav visu laiku tā spēlīt vienādi, lai tai līdekai tomēr ir. Jo līdeciņi ir tāpat kā vilks mežā, ūdenī līdeciņi sanitārs. Viņa nevar noķert zivtiņu, kurai viss ir kārtībā, viņa nevar noķert. Tāpēc viņi ķer tādas, kas ir ievainotas un tā. Un ar tām raustīšanas kustībām parāda to, ka tai zivtiņai kaut kas nav. Un, protams, plēsējs klups virsū. Tā, nu tas tādam ievadiņam, kā mēs gar krastu, teiksim, tas tehnikas ir ļoti daudz, kā ķer līdeks arī gar krastējot, ļoti daudz tās tehnikas ir, bet nu šādi mums nav tās vietas baigi tādas, kas saka tur, kur jums ir tās vietas. Jebkurā ezerā, principā, šādi mēs aizbraucam, mēs jau gadiem tā ar čaļiem ķeram, viss mainās tikai, ja runa iet pa līdekām, citur tur var ar wobleriem pamēģināt vai kā, bet šādi smuggar krastiņi slīdam lēnām, vai tie ir aira laivu, vai varam pastāties uz enkuru, arī pamētāt brīžiem, bet arī šādi te gar maliņu slīdam. Un jūs redzējāt, tā uzvara pienāk, vienā momentā viņi ir. Pašlaik viņi atkal nav, bet būs viņi atkal. Un lūk, demonstrējums ļoti skaists metiens kokot. Lūk, ja? Bet mums ir jauns kāds, un mēs varam šādi pa laivu uzmest ar šo te māneklu. Šādi nedaram. Un tikai sarkanās ir jau? Jā. Cik liela? Lava. Šitai skaisti, pagaidi. Netin. Ūdenī ķuri, ūdenī, skaisti. Es paņemu sačoku. Labi. Sačoks mums te ir sapinies. Sapinies ir sačoks? Yes, boys. Kas pagaidī? Es jau neesmu filmētājs. Šitāda te man aparatūra. Bet ir. Reka ir lasa. Bet es kaut kas mums baigi te sanāk. Kaut kāds kādriņš, šī jau ir skaistāk, ko 70? Nu, skatīsimies tūlīt. Nu, paskatīsimies gan, kā mums te ir. Pagaidies sarkanais rec ir tāds, jā? Jā. Tad ir, jā? Tad ir. Nu, tīrākā uzvara. Un šeit mēs redzam, kā parasts zēns kļūst par profesionālu lēnām. Lēnām mums tas nāk. Nu, iedomāj to. Kas lēni nāk, tas pamatīgi nāk. Bet bija labs ņēmiens, tiešām labs. Bija labs ņēmiens, jā. Un pagaidī. Un tur tas relaksiņš, ko es tev tomēr iedevu, jā? Tur tas relaksiņš, jā. Šitā ir smuki, jā. No, tad guļamies
un 67. Un ziniet, kas 67. Un tev rekords. Personālais rekords. Yes. Tā ir uzvara, mīļie. Tepat, laiviņā, viss notiek. Trešā līdaka mums lietas pie 2 māsiņām iekšā. Bomba! Bomba! Skaistums. Parādi uz ko? Relaks. 5. tas ir. 5. 5. relaks tas. Bet relaks, jā. Relaks. Kopito. Take it easy. Tāpat, jā? Jā. Ok, labi. Oh, look! Akord! 58, 60, 68. Jā, un jūs esat daudz labāk. Ko? 3 tev jau ir? Mums 3, viņš 68 vēl dabūja. Sviklis? Jā. Noķēra līdaku? 68. Best of the year. Tu best of the life. Tu personal best cool. Jā, jūs mums esat zēni priekšā. Mums ir 54 un 57. Tu viņu netīšām noķēri? Nē, es iemetu tur, kur viņa vienkārši ir. Lūk, šī soma no mūsu atbalstītāja e-Boat. Mēs varam parādīt, ka viņa ir ūdens izturīga forša mugursoma. Kāds, kurš zem šīs epizodes ierakstīs savu visinteresantāko stāstu par savu lielāko zīvi, ko tu esi pievārējis vai mūsu filmētājiem. Pirms tam jūs redzējāt, tāds viņam tas stāsts. Man sapiņķerējās bišķiņi, mēs tur filmējām un tā. Tāds viņam stāsts par viņa lielāko pagaidām zīvi. Ierakst savu stāstu un varbūt tavs stāsts būs tik interesants, ka mēs izvēlēsimies tevi un uzdāvināsim tev šo te somu. Ievelc jāklāt. Aleks, paņems tā prātīgi. Tas ir tās zemes, ne? Varētu būt 50. Nomērīšu. Šī ir 50. Paskatieties uz šito te grandu. Ko viņš te šodien īsteno? Tas ir kaut kāds meistars. Pagā atkabīni lūdzu vaļā. 51, ne? Līdz redzēsi. Bet izskatās, ka tieši 50. Taču stāvi rāmi. No? 51. Super. Pēduši ar jaunu spēku, sākam otro cēlienu. Redzēsim, kā pēc pusdienas laika saulītos spīdē, bet izskatās, kā lietas nāk. Neko nemainīsim, varbūt tikai mānekļiem krāsiņas atkal. Un gan krastu šitā turpināsim ķert. 4 līdaciņas mums ir. Būs jau. Un mums ir nākamā skaistula.
Un tā mums arī būs višķiņ pār 50 centimetri. Varam. 5. Paskat, kā tā ir nonārstojies. Paskat, nabadzīgi. Tūlīt laidīsim viņu apakaļ. No. 54 centimetri. Šitā uzreiz jau palaidīsim, viņai ir smaga diena bijusi pirms tam jau varbūt. Nu, Prieks, kur tu rodies. tieši tā. 54. bijāt te nenoķēruši tomēr vienu vēl. 54. bet tā izskatījās žļambāt kādu. Kā mēs tik lielu palaidām garām? Tur jau ir tā lieta. Un tā izskatījās kādam mutē pabijusi vismaz nedēļu. Laidīsim apakaļ. Teicu līdz tā vienai. Re, kur aiziet. Super vienā. Nākamā tāda pati. Aiziet. Un tad mums ir šāda, šitajā bortiņā. Šito mēs paņemsim, aizadīsim. Šo mēs aizadīsim. Mājās. Izfilēsim. Vēl jau kaut ko noķersim, ne? Viens jau tas atrenējies ar muļķiku. Es jau saprotu. Tā plīvina, ka džīgs tausīs pilnīgi. Tu tagad tikai atopies, vecīt? Tas ir vecis, es viss atmetu apakaļ, viņš vienkārši pēc 5 minūtēm. Noķeram man tētim vienu līdaku. Nē, nu varam. Nē, nu mēģinām noķert. Labi, mēs pašam jāķer, jūs nevarat noķert. Nē, nu paga, nu 2 stundas mums vēl ir. Es domāju, ka noķersim. Bet tu zini, kad jānoķer, tad jau būs 51. Varbūt tāda, tā kad caur žogu izvilks. Es tur brauksim vienkārši pie tā skatutorņa. Laidīšu kameru lejā, pafilmēsim tā vienkārši. Pastīsimies ar kameru, kas tur ir. Redzēs mokšanieks svētkos. Nu Var dzirdēt, jā? Es paiešu maliņā, jā. Jums jāpalielās būs, jo citiem tad diezgan pašāk. Ar zivīm, jā? Mums bija Maziņās. 5 līdaks, viss mērā, bet nu mēs visus atlaidām apkaļ, reku varam parādīt vienu, ko paņemsim, papilēt. Viena krokštē, jā? Šitādi. Un tāds bišķi mazāks bija vēl, bet tā, tur tajā galā, tur nu, ir visiem tagad uz ūdeņiem, kā mums ir, tad vispār normāli visi ievēro. Nu jā, pagaidām mums nav pārkāpums. Nav vispār nekā, jā. Visiem ir tarošies, visi ir priecīgi arī. Forši, jā. Mums ir arī, nu tagad nav arī visi laipni, jā, visiem ir, nu jā, mums tāpēc jāmēģina, jā, ir ar visiem vismaz pārbaudīt. Mēs jau paši arī mēģinām te tos tīklus un tādus, bet nedrīkst jau paši. Tad jāzvan jums un tā, bet vispār paliek labāk, mēs jau arī jūtam, reku zivs arī. Nē, mums liekas, ka baigi forši ķerās īstenībā. Tas jau kā uztrāpa, redz, mums arī tās zivs bija vienā kaut kādā rajonā. Pēc tam atkal nav. Kā tur teica, zivs dzīvojot 20% ezeru teritorijā tikai. Nu, tie 80 pārējie ir vienkārši tukša vieta. Un kā tur uztrāpīt, bet paldies jums, ka jūs sargājat mums šitos te ūdeņus savādāk, ja mums te nekā nebūs. Sāksim ar dokumentiem tad, jā? Jā. Sāksim un beigsim. Atrādīsim devai dokumentus. Dārts būs reku ar šitiem papīriem, laivas papīriem. Un filmētāji papīri ir rekord filmētāji papīri. Jā, tie ir manēji. Tie ir tev jāparāda pa filmēšanu. Licenci? Labi, tas, ka mums uzmēs 50 uz augšu klāt. 50. Mēs, tad būtu jocīgi, ja mums nebūtu papīri. Mēs aizbrauksim, mēs tagad brauksim buļķoties. Mēs aizbrauksim, pastīsimies dziļumā 12 metros, nolaidīsim kameru. Reāli kameru, nevis ehalotu, bet reāli kameru nolaidīsim lejā, pastīsies, vai tur ir kaut kas. Bet jā, vēlreiz paldies, čaļi, ka jūs sargājat mums tos ūdeņus. Tad mums vēl viņi arī būs kādu laiku. Tā, kad aizbrauc uz Zviedriju, aizbrauc pamakšķēt tieši tāpatās. Tas resurss ir. Nē, nu tur jau ir tā lieta. Tad ir jēga kaut kādu, nu arī kaut ko Ieguldīt, reklamēt, jā, kaut ko, tad mēs te darām, kaut ko ņemamies. Bet ja ir
viss te izkāsts, tad jau nav jēga. Bet ir, man jau liekas, ka ir zivs. 5 smēru līdeks esam noķēruši pa dienu. Man liekas, tas ir labi. Atpūtušies esam super katrā ziņā, ne? Varētu būt arī sliktāk katrā ziņā. Vienmēr var būt sliktāk. Labi. Labi, Tas neasaka. Ko mēs te atbraucām darīt, Eģi? Pafilmēt zemūdeni. Jā, mēs nolaidīsim lejā, nevis ehalot, bet mēs nolaidīsim īsti kameru lejā. To ziemas kameru nolaidīsim lejā. Paskatīsimies, kas te notiek šitajā bedrē. Vienmēr es gribēju paskatīties, kas te apakšā notiek, bet ziemā te nedrošs ledus bijis, kur nu vēl šogad un nav bijis sanācis. Te to noliksimies uz ankuru un nolaidīsim lejā. Paskatīsimies, ieslēgsim lampiņu, te kā 10 metru dziļums ir diezgan. Lēdz iekšā. Ir uzlādējusies. Ko viss iet, ko tu esi? Neiet, Eģi. Pagadī, nolikās laivu. Kur ir, redzi? Grunts, tad redzam. Redzi? Ko tad? Reku grunts ir redzam. Redzi? Grunts? Jā, rekur. Es domāju, tu man zivi rādi. Paskaties. Lūk, grunts. Redzi? Jā. Nu, skaisti, vai ne? Tu biji redzējis gruntu? Mēs bijām ļoti priecīgi satikt policistus. Brocēnu pašvaldības. Pārbaudīja dokumentus, teica, papļāpājām, laimīgi ceļu, džeki brauc. Jūs viņiem pateicāt, cik jūs šīs dienas sacensībās slikti startējat pašlaik? Mums ir principā otrā vieta, tas nav slikti, tas ir god 5. No 3, principā no 3 otrie? Jā. Kāda starpība? Mēs neesam pēdēji. Jā, tikai uzvars, Veči. Jā. Man patīk, jūs esat to labākie pins ar labākajiem. Laikapstākļi paliek nesaudzīgi pret mums. Mums tagad ir ideja par to filmēšanu, un es domāju vēl izmēģināt te uz Dolomītu klučiem pafilmēt. Ja tur mums neizdevās, tad šitien, es domāju, mums izdosies. Pafilmēsim Dolomītu klučus kādos 13 metru dziļumā. 13. Nu, es tā šodien esmu izdomājis, jo mums jau nav ehalots. Bet cik es atceros, te bija 13 metru dziļums. Jā, pafilmēsim tos, paskatīsimies. Es domāju, ka izdosies. Jā. Mums laikam nav tik garš vats. Ir. Nu, lūk. Pagad, te bija jābūt Dolomītiem, nu. Nav laikam, jā? Ai, akal grunts, Veģu. Pagaidī. Ai. Pat dzīļu brālīti iebrauksim kaut kur citur. Nefilmē šito pēc tam. Pasies. Dzi? Un man vienmēr likās, ka te lielais zandarts sēž apakšā, bet viņš te nav. Bet man likās, ka... Nu jā. Paskaties. Dzi? Tā kā filmās, tā kā Titaniks. Paskaties. Ja? Nu jau vairs palikusi kādu pusstundiņu. Brauksim krastā. Ko es gribēju pateikt par šo kātu, ko mums uzdāvināja ēsma. Nova Twitch Sportex. Uz izturību ļoti labs kāds. Pirms tam es esmu makšķerējis ar amerikāņu kātiem izturīgiem. Jā, ļoti, tāpēc es šito arī liku slodzē. Ļoti forši izpaudās, ļoti jūtīgs. Nekāda vaina. Labais tautas klases gals. Nekāds tur kosmosas baigais vai kā. Bet, jā, aukliņi, plus 8 dzīves laukliņi. Vienīgais tas, ka jā, viņai nebija šis te diametrs. Nu, šis nav viennieks. Es jau ar pirkstiem jūtu, ka tas nav viens. Viņš ir asnāks, bet izturība, klusums, ļoti forša aukli, nekāda vaina. Pilnīgi nekāda vaina. Var ķert reku līdaks un nevienu. Bet, jā, ja jārunā pa kātiņu, tad patiešām jā. Foršs, kvalitatīvs kātiņš, izturīgs.
kaut kā. Tā. Piļteviņš, reku dusmīgs, reku krastā. Parāda Edgar. Dusmīgais piļteviņš, reku staigā pa niedriem dusmīgs un šņāts uz mums. Piļteviņš, dusmīgais, Mammīte tur bija tālāk, tāpēc tā. Eģu man apnika šodien. Es vairs nemetīšu. Brauksim krastā, paprasīsim, kā čaļiem gāja. Mums gāja labi, vai ne? Es domāju, tīrākā uzvara. Tieši tā. 5 līdaciņas mums bija. Visas dzīves ar mums nevajag noķert tā, kas jēzerā, vai ne? Tieši tā. Braucam krastā, salīdzināsimies, samērīsimies ar rezultātiem šoreiz. Bet ir kaut kāda laba aizdoma man. Tev ir laba aizdoma, ne? Ka mums varētu būt pie 300 punktiņiem. Pie 300 punktiem? Forši. Tā kā braucam, velkam laivas ārā un, jā, laižam krastā. Nav ko. Ja nav vairs tā gribēšana, tad nav ko sēdēt, brauc mājās un dara kaut ko citu. Tieši tā, viss. Tātad ir noslēgušās vispasaules profesionālākās 1. maija sacensības. Esam izbraukuši krastā, lūk, visas ekipāžas, visi profesionāļi ir ar mums, lūk. Un tātad 3. vietā ar 2 līdekām mums ir Team Ošalūrs, Ulmsmedus, Salts Fishing Team, Team Time Bandit un vēl visādi tur citādi. Šie te zēni, iedodam viņiem kapiņus. Jā, jo pa 3. vietu nepienācās balva, tāpat kā pa 2. vietu nepienāks balva. Bet centimetri jums bija kopā 103. Jums 111. Team Elektriķi Rīgā. Un mums ar sviklīti jūs redzējāt 291. Un galvenajā balvā, nevis diemžēl, bet galvenajā balvā bija copa ar Aleksu. Un es pats ar sevi necopēšu noteikti, bet filmētāji tu jau savu reizīti izmantoji.